Perovskītu nanodaliņu datoru modelēšanu efektīvākai ūdeņraža ražošanai. Tā sauc apjomīgu pētījumu, kas veikts Latvijas universitātes Cietvielu fizikas institūtā. Nākotnes enerģētika, kā mēs zinām, balstīsies ūdeņradī. Ne fosīlos enerģijas avotos, ne arī atomenerģētika, bet tieši ūdeņradī. Un tāpēc ļoti būtiski ir tas, kā iegūt ūdeņradi lēti, izmantojot dabiskos enerģijas avotus, tas ir sauli. Var prognozēt, ka tuvākajos gados noteikti pieprasījums pēc ūdeņraža pasaulē pieaugs. Un, tas ir saistīts ar to, ka ūdeņradi izmanto kā degvielu dažādos dzinējos. Kā piemēram, var minēt, kas jau Rīgā ir zinām, gan tie trolejbusi, gan autobusi, gan arī vieglie automobīļi, kuros izmanto kurināmā degvielu šūnu, kuros ūdeņraža var iegūt elektrību, un tātad auto var braukt uz priekšu. Tā ir alternatīva visiem zināmiem elektroauto. Kamēr pasaulē šobrīd savu uzvaras gājienu ir sākuši elektroauto, ūdeņraža spēkrati ir krietni iepalikuši. Galvenais iemesls – ūdeņraža ražošana ir gan sarežģīts, gan dārgs, gan ļoti energoietilpīgs process, lai gan ar ūdeņraža transporta līdzekļiem var veikt krietni lielākus attālumus kā ar elektriskajiem. Cietvielu fizikas institūtā atklāti jauni risinājumi, kas nākotnē varētu ūdeņraža iegūst procesu padarīt lētāku un vienkāršāku. Mūsdienas katalizatori pašlaik absorbē tikai 5% no saules gaismas. Un mūsu mērķis tad pacelt absorpciju no 5% līdz varat būt 20%. Apvienojot kvantu ķīmijas modernās metodes, Cietvielu fizikas teorija ar superdatoru sniegtajām iespējām ir atrasts risinājums, kā šos absorpcijas rādītājus palielināt. Mēs prognozējam jaunus materiālus, modelējam īpašības, tad Slovenija sintēzē jaunus materiālus, un tad Tajvānas universitāte viņi pārbauda ūdeņraža ražošanas efektivitāti. Latvijā iegūtie teorētiskie rezultāti ļauj paredzēt, ka slāpekļa un alumīnija piemaisījuma nanodaļiņās varētu ievērojami uzlabot ūdeņraža veidošanās efektivitāti, kas arī tika eksperimentāli apstiprināts. Ja tā pavisam vienkārši to iztēlojās, tad tas, ko vajag izdarīt, ir paņemt caurspīdīgu stikla trauku, ieliet iekšā ūdeni, iemaisīt fotokatalizatoru un izlikt saulītē. Ja, un principā tie fotoni no saules izdarīs savu darbu. Ja, ūdens sašķelsies un izveidosies ūdeņradis un blakus produkti. Tādējādi starptautiskā sadarbības rezultātā ir izstrādāti jauni, efektīvāki nanomateriāli, kuriem ir liels industriālais potenciāls ūdeņraža ražošanā. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.